Kristian, kā jūties fiziski? Fiziski tīri ok. Protams, diezgan garš lidojums un neesmu īsti baigi izgulējies, bet neko, nu, bija svarīgi diezgan uzkāpt uz ledus, izvesu bišu to laukumu lielāko un patrenēties, varbūt, lai saldāks miegs būtu šodien. Jā, kāpēc gribēji pastāstīt, varbūt nianses? Kāpēc tas ir vajadzīgs pēc tāda ceļojuma? Nē, nu, es domāju, tas jau tīri ne tikai fiziski, bet arī mentāli vairāk, kad, nu, tomēr rītdien treniņšu komanda, līdz ar to, tad varbūt višiņi iesties pats arī uz ledus. Un tajā pašā laikā pēdējā reize laukuma bija sestdien, tā kā tās trīs dienas diezgan tīpaši visu to lidojumu var atstāt spēcīgu ietekmi. Cik garš sanāk tas lidojums, es saprotu, Ulvs rakstīja, ka caur Amsterdamu? Jā, bija caur Amsterdamu, diemžēl pirmais lidojums man aizkavējās, līdz ar to nokavēju otro. Bet beigās paspēju tad uz to nākamo reizi. Un, jā, nebija jau īsti garš, vienkārši man tā viss skriešana bija diezgan tā teikt īsa. Divas dienas, lai visu sagatavotu un izkrāmētos no dzīvokļa un sapakot visu manis. Tā kā diezgan ātri viss tas tā diena pagāja līdz to. Jā, lidojums laikam arī garš bija. Bet es saprotu, nebija tādas ilgas domāšanas, vai braukt vai nebraukt uzreiz. Viss bija skaidrs tev, jā? Jā, pa lielam jau, sistumā, tā kā jau pirms tam jau bija izdomājis, un es sliktā gadījumā tur sezona beidzās ātrāk, tad došos izlases, bet respektīvi, protams, es biju ar viņiem, un tomēr tā bija prioritāte tajā laikā, diemžēl, nu, notika tā, kā tas notika, nu, jā. Vai mašīnā pa ceļam no Helsinkiem izgulējies, pagulējies? Nē, vispār nē. Neesmu cilvēks, kurš var baigi aizmigt mašīnās vai arī lidmašīnās, tā kā nē, lai nesanāca. Šoka ir svarīgi izturēt un aiziet gulēt pēc šī laika vai uzreiz tagad var iet? Nē, protams, noteikti pēc šī, lai uzreiz var iesties ritmā un neko tagad gatavs braukt, satikt visu komandas biedrus un bišķi pavadīt laiku kopā un tad jau jāiet uz istabiņām. Pēdējo spēli tu esi bija aprīļa pēdējā dienā, un tas ir diezgan liels laika posms bez mačiem. Nu, kāds varētu būt tas pirmais iznāciens uz ledus tev par Čekiju? Nē, nu es jau vienmēr jau cēmu uz labāko, ja, bet nē, es neesmu īsti satraucies, mums bija diezgan labi treniņi tās, kamēr es biju rezervas, tā teikt, sastāvā ar līdzi, tad diezgan pa visu ir parūpējušies, lai mēs būtu tajā laikā gatavi palīdzēt līdzi, un tajā pašā laikā, nu, tad priekš manis attiecīgi uz šo daļu. Kā ar ekipējumu tas ir, ko tu iepriekš spēlē, vai tad dodi jaunu visu? Jā, visas, ka man arī bijis iepriekš, varbūt tikai Biks un citas, bet pārsvēr Čivē cindi savēja no iepriekšējiem pasaules čempionātiem. Tikai nekas nav jau? Nē, nekas spēgi jauns nav, tikai varbūt tās Biks. 9 aizsargu komandā, tas ir daudz? Ir bijis vairāk. Jā, mūsu sezonā ir pārsvēr 10-11 apkārt, tā kā, nu, jā, nu, būs interesanti, nu, saucamies tāda sīva konkurence un jauna konkurence, viņas ar to diezgan pozitīva. Labi. Paldies. Paldies.